Paldies visiem celtniekiem, visiem, kas bija iesaistīti šajā procesā, un lai šī kazarma ir tikai kā tāds starpposms šai nacionālajai aviācijas bāzes attīstībā. Jo tas, es domāju, jums nav nevienam noslēpums, kā cik īsā laikā šeit ir notikušas tik lielas pārmaiņas, ir tas stimuls, kas varbūt grūtā brīdī liek saņemties. Tāpēc novēlu visiem arī turpmāk veiksmīgu dienestu. Paldies! Blakus taktiskajām spējām, mūsu militārajām iemiņām, materiāla tehniskais nodrošinājums ir viens no vissvarīgākajiem, lai mēs varētu efektīvi izpildīt savus uzdevumus ikdienā, lai šodien gaisspēku bāze varētu attīstīties tā, kā mēs esam ieplānojuši. Esmu pilnīgi pārliecināts, ka arī nākotnē šis ir tikai pirmais solis, lai mēs realizētu visu to, kas ir nepieciešams, lai varētu mūsu kaujaspējas attīstīties gan gaisspēkos, gan visos bruņotojos spēkos kopumā. Un lai nostiprinātu mūsu Latvijas sabiedrībā pārliecību, ka Latvijas aizsardzība ir drošās rokās. Gribēju pateikt milzīgi paldies pasūtītājiem, visiem iesaistītajiem par ļoti konstruktīvo darbu, jo tomēr priekš būvniecības ļoti īsā 9 mēnešu periodā mēs esam spējuši ne tikai uzprojektēt, bet arī uzbūvēt šo ēku. Pasūtītājiem ir bijuši skaidrs un skaidra definējums un skaidras vēlmes, un būvnieks ir spējis tās veiksmīgi uztvert un realizēt. Un noslēgumā es gribēju pateikt, novēlēt, lai jums, karavīriem un mūsu sabiedrotajiem spēkiem, šīs kazarmas turpmāk kalpo godam. Paldies!